Pēdējais, ko mēs pagājušu ceturtdienu pildījām. Kādi tur piedāvājumi jums ir? Mans piedāvājums varētu būt 73. Nē, 71 mēs pildījām, vai ne? Jā. Tad 70, sākam šodien ar 73. Mēs atradām arī tos determinantus. Mīnus 6 bija pirmajā, ja? Un 35. Jā, ir tāda lieta. Okay. Tad gan varam tiešām ar 73. 73. Mums būs par... Vēl mums ir vienkārši daži uzdevumi no iepriekšējās tēmas, pirms ķeramies pie kompleksiem skaitļiem. Un tas bija par inverso matricu. Uzdevums ir atrast inverso matricu. Un piezīme iekavās, ja eksistē. Ja eksistē. Atceramies, ka varēja arī neeksistēt. Es sarakstīšu uzreiz visus uzdevumus. Pirmais būs pavisam vienkārši. Otrais. Šādi četras matricas, tad katrai no matricām atrast inverso. Tad tas bija tas algoritms ar četriem punktiem. Katrīna Lovcova. Ir. Jā, tad nāk to pirmo. Jā, šito var ņemt, droši. Tad pirmais uzdevums bija kas? Atrast determinantu. Ja? Detā. Noskaidrot vispār vai eksistē. Jo ja mums determinants bija nulle, tad inversā mums neeksistēja. Paņemam vienā pusē. Tāpēc arī labi bija, ja tas teorijas klāde ir atsevišķi, ja, tad var teori... eksistēt ļoti labi. Tad ņemam otro punktu. Kas mums bija otrais punkts? Jāmeklē tie adjunkti. Ja, tie adjunkti. Nē, nevis D1, bet adjunkti. Tie bija tie A1, lielais A1-1. Sākam ar lielo A1-1. Ko mēs darījām? Svītrojām ārā pirmo rindu, pirmo kolonnu. Kas mums paliek pāri? Vieninieks. Jā, A1-1 mums paliek pāri. Determinants no viena elementa ir pats elements. Ja? Tad A1-1 šajā gadījumā ir viens vienkārši. Labi, līdzīgi A1-2. Tikai kas mums būs A1-2, tur mums nāks ar pretējo zīmi, vai ne? Tātad plus 3, A2-1, svītrojam otro rindu pirmo kolonu, bet arī nāks ar pretējo zīmi, mīnus 2, mīnus zīme, tāpēc, ka mums bija tas mīnus viennieks pakāpītē indeksu summa, vai ne? 1 plus 1 ir 2, tas mums dod plusu, 2 plus 2 dod plusu, bet 1 plus 2, ok, uzrakstam tagad to A zvaigznītes matricu. Tagad tās tā saistītā matrica. Tur mēs saliekam tos adjunktus, vienkārši tādā pašā secībā. Tad viens elements mums tagad būs viens, viens, divi mums būs trīs, mīnus divi un četri. Labi, jā, iekaviņas. Tā, tālāk ķeramies pie trešā punkta.
AT, tu pat atcerējies. Jā, A zvaigznīte T. A zvaigznīte, iekaviņās tas viss T, transponēts. Jā, tieši tā. Rindas mainām pa kolonām un otrādāk. Šitam T. Tātad 1, 3, tagad būs nevis rinda pirmā, bet pirmā kolona. Jā, pirmā kolona 1, 3. Otrā rinda bija šitāda, tātad... Jā, arī. Un kā bija pēdējais solis? A mīnus 1. Un kā mēs to ieguvām? Ņēmām nevis vienu otrā, bet viens dalīts uz determinantu. Atceramies, tad mums bija jāizdala ar determinantu. Tā arī rakstam. Varbūt uzraksti blakus, lai... Šitā ten blakus, lai labāk var redzēt. Tad A mīnus 1 mēs ņemam koeficients priekšā. Viens dalīts uz determinants. Jeb šajā gadījumā viens dalīts uz 10. Jā, kā viena desmitdaļa. Tā arī rakstam. Viena desmitdaļa reiz tā. Tā, ko mēs iegūtam. Nu, varam arī iereizināt iekšā, ja, to vienu desmitdaļu, iereizinām pie katra. Nu, rakstu caur komatiem vienkārši. Tad viens reiz viena desmitdaļa būs 0,1. Vai ne? Tā, kas mums būs tur? 0,3, jā. Mīnus 0,2, jā, tieši tā. Ļoti labi. Labi. Aļona Krotova ir. Tad iedod. Ļoti līdzīgā veidā, tikai, nu, tur ir nevis skaitlīši, bet trigonometrijas. Lielumiņi, bet princips mums nemainās. Ja? Sākumā determinātu. Jā, tālāk taisam A1-1. Pirmā rinda, pirmā kolona ārā paliek. Jep, kosinus alfa. Un šādā veidā turpinām. Jā, tagad saliekam visus šos adjunktus iekšā. Tādā pašā secībā. Vispirms tikai apaļās iekavas. Ja? Tā būs matrica. Kosinus, alfa. Tikai uzmanīgi. Kur mums stāv A1-2? Pirmā rinda, otrā kolona. Pirmā rinda, otrā kolona. Ja? Tad tur būs mīnus sīnus alfa. Jā. Tā, tālāk ņemam šo ten transponēju. Jānis Bogdānovs joprojām nav. Jūs kāds pazīstiet Jānu Bogdānovu? Tā jau man likās. Tā,
Jā, ok. Nu, un kas mums sanāks tā inversā šai gadījumā? Tā kā mums tas determinants ir viens, tad būs tas pats tieši tā pārakstam. Jo viens dalīts uz viens mums neko nemaina, vai ne? Tas ir viens, viens mums neko nemaina. Elīna Movko vai Morko? Mork ar ar? Movko. Movko, labi. Tad nāks to trešo. Mhm. Tur jau būs 3x3, ja? Varbūt tad pārēj uz nākamo rindiņu, es tikai palikšu kameru uz to tāfeli. Pārakst varbūt arī piemēra. Ā, jā, tu jau pārakst, jā. Ļoti labi. Mīnus 15, mīnus, tikai arī ar mīnus zīmīt, ja? Mm-hmm. Un tur būs tikai plus 6, mm-hmm. Jā, mīnus vēl mīnus plus, savalkam kopā, tikai, jā, viss kārtībā, jā. Tā. 50 mīnus 27 būs 23, plus 1, 24, plus vēl šitas sešinieks, 24 plus 6, 30. Rakstam 30, un kas mums ar mīnus zīmēm? Mīnus 15 un mīnus 15. Sanāks, ka 0. Viss tev paveicās. Ko mēs sakam? Uzrakst tikai. A mīnus 1 neeksistē. Ja mums šis determinants ir mīnus 1, tad inversās mums vienkārši nav. Mhm. Jā, šitas nav. Šitā. Jā, ļoti labi. Mhm. Neeksistē inversā. Ļoti labi. Tā... Anastasija Konovalova. Ir, ja? Mhm. Tad to otro. Tā, mēģinu tu pat apakšā, tepat pārakst tikai arī to visu, to A. Tur gan vairākas nulles, tā ka tur mazliet vienkāršāk.
par ko jautājums? Nu, to jau jums tā viens, tad kaut kas tur bija trāpikšā. Ja viss bija nulīts, tad mēs varējām izvirzīt ļoti vienkārši pēc tās stabiņa. Ā, tur pat ir vēl specgadījums, jā, jā. Ja bija zem galvenās diagonāles, visas bija nulas. Lai, ne, ten tā es pa pilno, bet tie, kas pamanīja, tie, jā, tad mums uz zem galvenās diagonāles visas bija nulas, tad mums bija tas specgadījums. Tad determinants bija vienāds ar rēzinājumu par diagonālēm. Tā, kaut kas man vienīgi nepatīk. Kā tu dabūji trīnieku? Vien, reiz viens, reiz nula. Mhm. Tad plus nula un galā mums sanāks vienkārši viens. Diegs atcerējās, jā, mēs varējām vienkāršāk. Mums bija visas nulas zem galvenās diagonāles. Varējām vienkārši reizināt pa galveno diagonālu un viss. Bet viss kārtībā. Mums sanāk tas viennieks. Ok, tā, taisam tālāk. Taisam tos adjunktus. Tev te sanāks mazliet vairāk padarboties. Sākumā ar A1, 1. Taisam visus deviņus. Kas var, var mēģināt galvā, protams, šeit. Ja? Bet drošāk ir tā, mīnus 1 otrajā un 1, 2, 0, 1. Ļoti labi. Tikai otrādāk. Tad mēs rēzinām pa šito un tad atņemam. 1, mīnus 0. 1, labi. Un šādā veidā vēl astoņus. Diezgan padaudz, bet neko darīt. Es padzēsīšu par to.